Ziemas peldes un gremdēšanās Latvijā un pasaulē ir izplatīta nodarbe, un to norāda arī ārsti un ziemas peldes cienītāji. Šeit ir tiešām rindas izklausās jocīgi, bet ir cevišķi brīvdienu rītos un vispār rītos, ka te jau praktiski pirmie peldētāji ir jau uz pulkstens kaut kādiem 6-7. Iveta Reķe ar ziemas peldēm nodarbojas jau vairākus gadus. Tas jau ir sava veida arī dzīvesveids, un tie apskāvieni, ko dod ninierītis, ir vienkārši neatkārtojami, jo vienalga, vai tu brauc agri no rīta, vai tu nāc pēcpusdienā vai vēlu vakarā, tad var teikt tā, diena var sākties. Iveta Reķe ikdienā peld savā laukmājas Dīķī vai Niniera ezerā. Laipa un cilvēku plūsma nodrošina to, ka var tikt ūdenī. Ninieras īstenībā ir ļoti pateicīgs ezers, kad šeit var dziļi ieiet iekšā, un arī šeit nav īpaši dziļs, kur ir laipa. Un tā ir tā drošības sajūta, ka tu pierodi pie tās vienas vietas, tad tev īstenībā neko citu negribas meklēt. Ja? Savukārt Ginta Bergmane ar ziemas peldēm sākusi nodarboties aptuveni pirms vairākā gada. Pirms tam bija augstuma dušas, pirtīs iešanas ar augstuma baļām, un tad tikai es saņēmos uz pirmo augstuma peldi ezerā. Tad tu tādu foršu sajūtu tev pārņem, tad tu var pabūt ar sevi, vairāk atslēgties, baudīt to mirkli, un izkāpjot ārā, tur es uzreiz jau sevi jūtu garstāvoklis, ka man paceļas, jo tad izstrādājās saucamais endorfīns, un tā sajūta ir tāda tā kā pēc labā sporta treniņa. Ko par ziemas peldēm saka ārsti, to devāmies noskaidrot Cēsu klīnikā. Cilvēks ir pārliecināts par savu veselību, ka viņš zin, kāda viņam ir sirsniņa, zin, kāda viņam asinsvada ir, zin pārējās visas savas saslimšanas, un ja viņš gūst prieku no tā, tad kāpēc ne? Ja tas tiek darīts pareizi pakāpeniski un sistēmas veidā, gan imunitāti, gan pašsajūta, tas ietekmē viennozīmīgi. Neskatoties uz pozitīvo ietekmi, par ko stāsta cilvēku pieredze, ārsts iesaka pirms tam veikt dažādas pārbaudes. Cilvēkam, kurš dodās augstā ūdenī, obligāti ir jābūt izmeklētam, ja, un tā ir jābūt, te jābūt kardiogramai un ehokardiogramai, lai mēs zinātu sirds un asinsvadu funkcionālo stāvokli obligāti. Ja. Noteikti tās ir dažādas ādas saslimšanas, urīna izvadceļa saslimšanas, ar kurām nevajadzētu līst augstā ūdenī. Lietu, ko iesaka gan ārsti, gan paši entuziasti, ir pareiza tehnika un apģērbs. Es zinu, ka, teiksim, tiem ziemspeldētājiem ir viņi neatsakās no tādām lietām, kā, piemēram, speciālās ziemspeldēšanas zeķes vai speciālās ziemspeldēšanas cimdi. Cepura cimdi zeķes būs tie, kas tev vienmēr aizsargās no ķermeņa atdzišanas. Gintai Bergmanai ir bijusi slikta pieredze, un pēc tam viņa ir sapratusi, ka šādas speciālas zeķes ir nepieciešamība. Es pārāk ilgi sēdēju ūdenī, un tomēr neizjūtu savu ķermeni, un man augstums pārāk daudz tika kājām klātīm. Un tad pēc tam bija grūti, kā es atkal dabūtu normālā stāvoklī. Toties, ja to dara pareizi, tas uzlabo gan fizisko, gan garīgo veselību. Ļoti labs veids, lai neiesliktu mēs depresijām. Īpaši šajā laikā, un es varētu teikt, jā, kad es neesmu slimojis. Citādi es jūtos ļoti, ļoti labi. Viena, divas dienas es neesmu nopeldējusies, tad man liekas, ka kaut kas dzīvē nav sakārtojis. Es jūtu no tā tikai plusu sevī, kā arī es varu teikt, ka es neesmu tā nopietni saslimusi. Tā, ka man kad es esmu gulējis mājā ar augstu temperatūru, vai bijis baigais klepus vai iesnas, tā. Nav manīts tas. Lai sagatavotos ziemas peldei, iesaka turpināt peldēties līdz pienāks ziema, bet pašlaik norūda augstas dušas vai baļas. Es neieteiktu iet iekšā sasvīdušam. Ir, kas iesildās. Iesildi locekus, tur tālāk ir stanga, tur parasti vīri iekustina, ja? Un tad viņi iet iekšā, bet es tā eju. Un viss notiek. Nekad arī vienam nevajadzētu peldēties, vienmēr kādam vajadzētu būt līdz. Un tad arī jādomā, lai varētu viegli iekļūt un izkļūt. Tā kā pa drošību arī jādomā. Interesanti, ka augstums var būt gan tas, no kā apaugstējis, kā arī tas, kas dod spēcīgāku imunitāti. Pareizs apģērbs, pareiza tehnika un drošība ir svarīgākās lietas, kas jāņem vērā, dodoties ziemīgā peldē. Naurs Vasiļevskis, Reinis Žagariņš, RTV.